Tā, labdien visiem klātesošiem. Jūs esat tik kuplā skaitā, jo liel, izrādījuši interesi par saules sistēmu uzstādīšanu. Esat dzirdējuši par teoriju, esat dzirdējuši par to, kādi procesiem jāaiziet cauri, lai sistēmas uzstādīšanu varētu veikt. Mans uzdevums šodien jums ir nedaudz ieskicēt to, ja reizi pieņemts lēmums par to, kad mēs vēlamies uzstādīt šādu sistēmu, tad kā uzstādīt, kur labāk uzstādīt, kā tas tīri praktiski notiek, un pēc tam tāds vissvarīgākais droši vien viss šajā procesā jautājums pēc uzstādīšanas, kā tad izmantot enerģiju no tām iekārtām, kas ir uzstādītas. Tad sāksim ar pirmo slaidu. Jumti, ēku jumti, uz kuras šīs saules sistēmas var tikt uzstādīti. Protams, ir dažādi ēkas, ir savērsts vairākos virzienos, uz dienvidiem, rietumiem, austrumiem, ziemeļiem un kur tik vēl ne. Bet tad ir, lai pieņemtu lēmumu, kur tad uzstādīt, jebkurš jums, protams, pateiks, ka tas virziens pareizais būtu uz dienvidu pusi. Kāpēc uz dienvidu pusi? Tāpēc, kad tad šajā plaknē uzstādītie paneļu sistēmā saražos nu, visvairāk šīs elektroenerģijas daudzuma. Savukārt, tas tad mums ir redzams tajā pirmajā slaidā, pirmajā bildītē. Oi. Tā. Kur šitam ir? Nu labi, tad kreisā bildītē tas būtu redzams, it kā, ka tas būtu uz dienvidu pusi. Apakšējā bildē mēs redzam to, ka jumts ir tāds, ka paneļu sistēma ir uzlikta gan uz dienvidiem, gan arī uz austrumu pusi. Ir savi plusi un mīnusi, ja tas ir, teiksim tā, uz dienvidiem. Kā jūs iepriekš teicu, šajā gadījumā mēs iegūstam kopumā visvairāk elektroenerģijas daudzumu. Taču privātmājas gadījumā tas varbūt nemaz nav tas ekonomiski izdevīgākais reizēm risinājums, jo elektroenerģija dienas vidū ar šādu novietojumu tiek saražota vislielākā apjomā, taču patēriņš privātu mājai, ja neviens pa māju pa dienu nedzīvo, ir ļoti minimāls. Nu, strādā varbūt leduskapis, saldētava, kāds sūknis, un tas saražotais elektroenerģijas daudzums, lielākā daļa, nu, tiek nodotas tīklā, ko, protams, mēs pēc tam varam paņemt atpakaļ, bet viens pret viens mēs tad varam nu, teiksim tā, neto norēķināties kā tikai par elektrību, bet pludinot iekšā un atpakaļ, mums tad ir jāsamaksā gan par sadalstīgu pakalpojumu, gan mainīgo OIK daļu un vēl PVN. Tāpēc, ja saules sistēmas paneļi tiek likti dienvidu un tad vai nu austrumu virzienā vai rietumu virzienā vai, piemēram, tikai austrumu rietumu virzienā, mēs kopējo elektroenerģijas saražoto daudzumu, mēs, nu, viņš būs mazāks. Toties, es vēlāk parādīšu arī neliels grafikus, viņš būs izlīdzinātāks, nebūs tas saražotais daudzums, dienā nebūs tik izteikts pīķis, bet būs sistēma, var sākt strādāt agrāk no rīta un attiecīgi vēlāk vakarā beigt strādāt līdz ar saules norietēšanu. Savukārt šajā periodā mēs to elektroenerģiju, kas šajā rīta un vakara stundās tiek saražot, mēs viņu racionālāk izmantojam tādā veidā veicinot pašpatēriņu un nepludinot šo elektroenerģiju tīklā, tādējādi nu, uzlabojot savu teiksim, finansiālos rādītājus. Bildītē, kas te ir pa labi, te ir viens piemērs arī tam, ka šī plākne ir uz dienvidiem, savukārt, kā mēs redzam, pa vidu jumtam ir tāda trīsstūrveida izbūve, kas veido tātad sistēmas noēnojumu. Paneļi ir uzlikti tā, ka rīta pusē daļa sistēmas ir noēnota. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka ja sistēma ir uzlikta bez kādiem papildus iekārtām, ko sauc par optimizatoriem,
šāda sistēma vismaz rīta pusītē, kamēr būs saules paneļi novēnoti, kaut vai daļa sistēma strādās, respektīvi tā veiktspēja būs samērā zema. Un šādos gadījumos, kad ir kaut neliels potenciāls no kaut kādiem priekšmetiem vai izbūvēm tikt paneļu sistēmai novēnotai, tad ir jāizmanto tā saucamie optimizatori. Ko viņi dara? Viņi dara to, ka tie paneļi, kas ir noanoti, optimizātori caur sevi izlaiž to strāvas daļu, kas caur viņiem neizietu bez šo optimizātoru palīdzības. Respektīvi, viņi tātad to kopējo sistēmas veiktspēju nu, nesamazinās tik krasi, ja nebūs šie optimizātori. Tas pats attiecās arī uz vietas izvēli. Ja pieņemsim īpašumā ir vairākas ēkas, tad, protams, būtu jāskatās uz to ēkas jumtu, kas nav pakļauts kaut kādu ēnu, nezinu, skursteņu vai kaimiņu trīsstāvu villas priekšā esamību, kas var veidot tad noēnojumu. Būtu jāskatās tās jumtu plaknes, kur šis noēnojums ir minimāls. Savukārt, ja, nu, pieņemsim, tepat Jūrmalā vai Meža parkā vai citās vietās, kur ir daudz koku un kur ir zaļas teritorijas, tur, protams, šie koki veido gan ainavu. Savukārt, priekš saules sistēmas uzstādīšanas tas ir šķērslis, jo veido, kā jau es teicu, šo noēnojumu, kas pasliktina sistēmas darbību. Bet, ja pieņemsim īpašumā, ir viens koks vai divi, kas veido daļēji šo noēnojumu, tad ar optimizātoru palīdzību šo negatīvo efektu var daļēji novērst. Savukārt, ja tas ēkas jumts ir pakļauts visas dienas laikā ēnai, tad, protams, nu, tāda sistēma uz šādas ēkas jumts nekādā gadījumā nav efektīvi likt. Ko tad darīt? Nu, var pieņemsim likt sistēmu, kā šajā bildītē ir, tad pa kreisi var likt uz zemes. Uz zemes konstrukcijas, nu, ja, protams, zemes gabals atļauj, nu, pieņemsim kaut kur lauksaimniecībā vai arī, ja ir pilsētās kāds lielāks zemes gabals, tad atbilstoši ar šādu uz zemes novietojot, mēs tad varam panākt to, ka mēs varam gan pareizo leņķi, to efektīvāko, teiksim, tā izbūvēt, gan arī to, nu, to birzienu, kas tad ir uz dienvidiem, un tad mēs varam iegūt ar šādu sistēmu to maksimālo labumu. Vai arī, nu, tas vairāk varbūt vai mazāk attiecās uz industriālajiem objektiem, tad bildē, kas ir pa labi, tad ja ir plakanais jumts, tad, protams, atšķirībā iepriekš kolēģi rādīja, kas ir Ventspils ielā, šajā gadījumā ir ļoti liela sistēma, bet lai mēs iegūtu pēc iespējas arī lielākas jaudas, lai priekšējie paneļa rindas neaizēnotu aizmugurējās, tad šis slīpums ir šajā gadījumā 15 grādi. Mēs iegūstam pa kādiem pāris procentiem, varbūt arī mazāk to kopējo jaudu, savukārt mēs iegūstam platību un mēs iegūstam lielāku jaudu, ja mums ir ierobežot platību un mēs gribam lielākus jaudas sistēmas iegūt. Vēl kas attiecās par jumta segumiem, droši vien daudz teiks, nu jā, man tagad ir uz ēkas jauns jumts uzlikts, nu tagad nāks tie saules paneļu uzstādītāji, tur saurps viņu, tad man tur tecēs un būs visādas citādas nepatikšanas. Katram jumtam, varbūt negluži katram, bet ir vairāk, teiksim, grupa jumti. Tas varētu būt šindeļu, pieņemsim bitumu šindeļu jumti vai profilētie viļņotie skārdi jumti, kur, protams, tiek veidoti stiprinājumi tādā veidā, ka ar speciālām tādām nerosošā tērauda skrūvēm tiek tā sistēma stiprināta pie ēkas jumta nesošajām konstrukcijām, konkrēti spārēm. Un atbilstoši, protams, tajā vietā tas jumts tiek caururds, bet ir sistēma tāda, ka nu, pa šo urbumu, kas ir jumtā veikts, tur nu, nekādas mitruma iedarbības uz leju tur nevajadzētu notikt, tur ir dubultais gumijas blīvējums, un pie tam tas viss atrodas panelim apakšā, tādā veidā saule arī nu, nevar izdedzināt ar saviem ultravioletiem stariem, tur kaut kādas, nu, neveicina materiālu novecošanos, līdz ar to tas tāds ilgmūžīgs risinājums, un līdz ar to, ja tas tiek izmantots, tad tiek izmantot oriģinālajie stiprinājumi, kas paredzētu šādiem gadījumiem, tad tur nekādām jumta tecēšanām nevajadzētu būt. Ir jumti, kas ir, pieņemsim, dakstiņu jumti, vienalga, vai tas ir māla dakstiņš vai betona dakstiņš, šādos jumtos saurumi, protams, netiek turpti, tur ir tāda āķu
sistēmu, kur attiecīgi tiek nostiprināta aiz dakstiņa mestošā latojuma, un tur, nu, šādam jumtam tur vispār tad nav nekādas risks ar to, ka tur kaut kāds ūdens varētu tecēt. Tas pats attiecas arī uz viļņotā trapecveida tādiem sandviču tipu paneļu jumtiem, nu, tas atkal vairāk vai mazāk ir industriāli objekti. Tur ir arī nedaudz cita sistēma, bet es uzreiz saku, ka ir viens jumts, uz kuru mēs noteikti nevarēsim uzlikt paneļus, tas būs salma vai niedru jumts. Ja? Tad mums tur nebūs aiz kā nekur nostiprināt, nekādus stiprinājumus uztaisīt tādus, lai šī jumta konstrukcija spētu noturēt šo paneļu sistēmu. Tāpēc, ja, protams, ka mums ir bijuši klienti, kur ēkām šādu jumtu ir, tad, protams, nu, ja ir vēlme likt, nu, tad ir jāatrod zemes gabalā šis brīvais laukumiņš, kur varu tad šo sistēmu uzstādīt uz zemes. Runājot par šīm rietumu tad plaknēm, kur uzstādīt, vai tas ir dienvidu plakne, vai rietumu plakne, vai austrumu plakne, tad jūs varat redzēt, tad ir divi grafiki. Mums ir ziemas situācija un vasaras situācija. Tad ziemas situācijā, tā kā saules, tas leņķis, pa kuru viņa austrumos lec un pa kuru viņa rietumos noriet, būs samērā šaurs. Tad atbilstoši, kā mēs varam redzēt pēc šī grafika, tad, protams, ka dienvidu pusē uzstādītie saules paneļi, kopējais sumārais saražotais elektroenerģijas daudzums šādā dienā būs krietni vien augstāks nekā, ja tie paneļi ir rietumi, austrumi vai šī kombinētā rietuma-austruma sistēma. Jāsaka gan, ka ziemas periodā, vismaz Latvijas apstākļos, pieņemsim, no trijos mēnešos, kas ir novembris, decembris, janvārs, kas arī varētu būt šī ziemas situācija, jāsaka, ka šajos mēnešos kopumā tiek saražots tikai aptuveni 3% no elektroenerģijas daudzuma, kas tiek saražots visā pārējā gada laikā. Tāpēc arī jautājums par to, vai ziemas laikā tīrīt no sniega paneļus vai netīrīt. Nu, es parasti atbildu tā, nu, ja nu tiešām ir brīvs laiks un gribas saulainā ziemas dienā kaut ko ar sevi nodarbināt, tad, protams, mēs varam notīrīt. Bet tad paskatīsimies, kāds būs dienas beigās rezultāts. Nu, tas dienas beigās rezultāts var būt naudas, ka izteiksmē būs kādi 20-30 centi. Nu, tad ir jautājums, ja mēs 2 stundas tīram paneļus, tad vai 20 centu dēļ ir vērts to darīt, bet, nu, kā jau es teicu, nu, ja gribas izkustēties smukā ziemas dienā, tad to var darīt. Savukārt vasaras grafiks, nu, pieņemsim, kāds ir šodien laiks. Te mēs tātad varam redzēt to, ka, tātad, kā jūs teicu, tas dienvidu pusē uzstādītā sistēma dod izteiktu dienas pīķi, bet salīdzinot, ja, teiksim, mums ir kombinēta austrumu un rietumu puse, tad mēs varam redzēt, ka tas pīķis būs nedaudz mazāks, toties tas sākums, kad sistēma sāk strādāt, ir agrāks, un arī, kad sistēma veids strādāt, ir vēlāks. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka mēs kaut nedaudz, bet tomēr palielinām mans iepriekš minēto pašpatēriņu, kas ir ļoti būtisks tieši mājsaimniecībām, lai palielinātu un uzlabotu, teiksim, tās mūsu ieguldītā finanšu līdzekļu, nu, teiksim, atdevi, palielinot šo pašpatēriņu un mazāk pludinot iekšā tātad sadals tīklā saražotu elektroenerģiju. Nākamā slaidā te tāds, pieņemsim, viens piemērs no tādas, nu, varbūt tipisks vai netipisks, bet tātad dienas laikā kā parasti notiek tas enerģijas bilance, kā strādājot tātad ar saules sistēmu. Tad mēs redzam to, ka tas nodotais tīklā apjoms nu, pēc būtības veido gandrīz pusi no tā, ko saules sistēma šajā gadījumā var saražot. Un kā mēs redzam, tad vakar pusē, kad mēs atnākam mājās, sākam visādas patēri, tad slēgt iekšā plītis, trauku mašīnas, veļas mašīnas un tā tālāk. Tātad mums strauji uzaug šis patēriņš, bet saule jau, diemžēl, ir norietējusi un ir šis ļoti lielais patēriņš. Nākamā slaidā es parādīšu to, kas mainās, ja mums ir akumulātora sistēma.
Es, protams, vēlos visus informēt vai uzreiz man teiks to, ka jā, akumulātori tas ir ļoti dārgi un neefektīvi. Es šodien, ja man kāds to prasa, es teiktu, ka droši vien, ka jā. Bet, ja mēs skatāmies tuvāko 3, 4, 5 gadu perspektīvu, tad es teiktu, ka tas noteikti attīstīsies un būs pie mums arī ļoti izdevīgi. Kāpēc? Tāpēc, ka šo akumulātoru cenas, un mēs runājam šajā gadījumā tikai par litiju-jonu akumulātoriem, nevis par skābes, tad šo akumulātoru cenas katru gadu krīt par aptuveni 10-15%. Kāpēc viņas krīt? Tāpēc, ka pašlaik Vācijā dažādu apstākļu dēļ gan to, ka tur elektrības cena ir krietni augstāka galu patērētājiem kā pie mums, gan arī to, ka viņiem ir ierobežojums nodot tīklā 60% no uzstādītās jaudzes. Līdz ar to šajā gadījumā viņiem nav nekas cits, neatliek kā mēģināt to saules sistēmu saražot elektroenerģiju, kaut kādā veidā tomēr palielināt šo pašpatēriņu. Nu, un pēc šī grafika tad mēs redzam to, ka šis patēriņš no tīkla faktiski veidojās tikai vienīgi rīta stundās, kaut kas neliels, kas mums strādā, pieņemsim kaut kādas iekārtas, kas nepārtraukti patērē, tas būs ledusskapa saldāta vai kaut kāda sūknīša. Tādējādi mēs ar šo akumulātoru sistēmu mēs krietni uzlabojam šo pašpatēriņu un krietni labāk izmantojam saules saražoto elektroenerģiju. Protams, man kāds teiks, ka uzlikt saules sistēmu, tad jāuzliek ir akumulātori, tad tur ir vēl viens invertors jāliek vai kontrolieris, kas tad ir sajūgts kopā ar gan ar sauli, gan ar esošu invertoru. Tad var pateikt to, ka no pagājušā gada lielākie Eiropas ražotāji sākuši ražot ir tā saucamos hibrīdos invertors. Nu, hibrīdi tie nav tā, ka viņi strādā no saules vai no benzīna, bet hibrīds ir tāpēc, ka viņš strādā no saules kā parasts invertors, bet viņam jebkurā laikā, uzreiz uzstādot vai pēc gada, 2, 3, 4, 5, var pievienot akumulātoru sistēmu. Un tas ir principā jebkuram cilvēkam, kas kaut vispār kaut cik nedaudz saprot no elektrības, tas ir izdarāms 5 minūšu laikā. Tādējādi tas ir padarīts par tādu ļoti vienkāršu risinājumu, bet, kā es teicu, nedaudz jāpagaida, kamēr nokritīsies nedaudz cenu šiem akumulātoriem, lai arī pie mums varētu viņus izmantot, jo pašreizējā teiksim, tā atmaksāšanās laika bilance rāda, ka pie mūsu elektrības cenas un pie šīs akumulātoru sistēmas izmaksām, tad akumulātoru sistēma pašlaik atmaksājās 15 gados, kas ir apmēram šo akumulātoru dzīvības. Ja, pie Vācijas gadījumā tad šī atmaksāšanās periods ir 7 gadi. Tā kā nu, jāpagaida mums arī, ka nu, būs šis 7-8 gadi, un tad arī tas būs pie mums izdevīgi. Jā, tas laikam arī būtu viss, ko es vēlējos jums pastāstīt.